Re, viss ēters ir te! Dienlīlijas, ko dēvē arī par skaizziedēm, dienziedēm vai pat viendienītēm, ir ļoti piemērotas aizņemtiem cilvēkiem. Tās neprasa īpašu kopšanu, tās pacieš jebkuru vidu un arī dažādus laikapstākļus. Arī tad, ja viens zieds ir noziedējis, nākamais jau steidz būt vietā, un tas nozīmē, ka ziedēšana var pat turpināties vairākus mēnešus. Un vairākus simtus šo krāšņo ziedu dabas muzeja aplūkoja man kolēģi Madara Līcīte. Pasteļkrāsās, tumšas un gaišas, pildīt un puspildīt ziedi, ziedlapa malas ar zelta un dimanta mirdzumu. Dienziedes sastopamas gandrīz visās svarvīksnes krāsās. Līdz šim pasaulē nav izdevies selekcionēt ziedus zilā un sniegbaltā krāsā. 90. Gada sākumā dienlilijas Latvijā bija ļoti maz pazīstamas, un pirmais iesācējs, kas Latvijā sāk viņas selekcionēt, tas bija mūsu zināmais puķa audzētājs Jānis Vasarietis, un tas, kas viņam iznāca, man tas ieinteresēja. Pagodīgi jāatzīst, kad no daudziem hibrīdiem, kas uzzied, ļoti daudz aiziet uz mēslukasti. Jo, teiksim, godīgi sakot, no 100, ja izdodas 2-3 atlasīt kaut ko tādu interesantu, jo pamazām jau tā dažādība pilnveidojas un gribas atkal kaut ko jaunu. Apie jaunā kaut ko tikt ir ļoti grūti, pats jau neko piekrāsot nevar. Katrs selekcionārs grib savus cienītājus fanus pārsteigt ar kaut ko. Petrauska selekcijā ir ap 300 šķirnēm un viens no jaunākajiem veikumiem – ukraiņu boršķ aplokojums izstādē. Šis hibrīds jau man kādas 3 gadus dārzā ziedēja un nevarēja izdomāt kādu nosaukumu piemērot, bet patreizējā krāsa liekas ļoti atbilstoši arī boršķam. Neviena dekoratīvajām ziencētēm nav tik mazprasīga augsnes kopšanas, vietas izvēles un klimata ziņā. Tās būtiski nebojā arī kaitēkļi un neapdraud slimības. Šīs puķis var vienā vietā augt 10 un vairāk gadus. Nu, audzēt ir viegli, godīgi sakot, ir visu viegli audzēt, ja prot. Bet dienlilijas var arī neprast. Pietiek iestādīt zemē, piemīt ar kāju, pagriezties un var iet projām, un tad jau viņas ziedēs. Nu, nākamgad. Atšķirībā no savām māsām karaliskajām lilijām, šiem ziediem nav reibinoša aromāta. Tādēļ selekcionāri lielākais izaicinājums ir iegūt dienlilijas, kas ziedētu vairākas dienas, un smaržot kā tradicionālās lilijas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.